tautas vienkārši daudz salasījies. Visi brauc un neapstājās. Kaut kāds supergolfs atbrauca. Superbobiks. Zēni pat ar milzīgu trali atbraukuši. Un visi līdīs upēs. Skursteņu darbina.
tikai man liekas, kaut kas nerūk. Pirmais čekas sagādāja grūti, bet nebūt. Aizvēl tikai
tātad kas līdz šim ir noticis? Pa priekšu brauc trīs mašīnas, kuriņas ir, es nezinu. Panākt nevaram. Mēs esam salasījies bariņš no piecām mašīnām. Viena pašlaik viņčojās. Un tad aiz mums vēl ir ļoti daudzas mašīnas. Džipi. Daži bez šnorkeļiem, diemžēl. Ot tā. Поза, авария какая-то? Да, можешь там встать, кстати. Давай. Thank you.
Thank you.
galga tagad. Viens 9 ar 3 sarkanajām burtēm ir paviet. Aizbrauc no sākuma pamēģini! Dūzies, ir augšā! Paldies! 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 Paldies